Esiet sveicināti visi viens TV skatītāji un arī klausītāji. Šodien uz sarunu esmu aicinājis Latvijas basketbola izlases spēlētāji Artūrs Žagars. Sveiks, Artur! Sveiks, sveiks, Valdi! Kā tur ir spāniski? Labdien! Buenos dias! Buenos dias, ok. Es jau esmu daudz braucējis pa Spānijas, visas aizmirst. Tu zini, man pēdējās trīs intervijas ar basketbola cilvēkiem ir organizējuši tikai Twitter sekotāji. Un es atkal, tu esi pārsits visas rekordus, tevi vairāk kaut kur ap 30 jautājumiem ir uzdevuši tevi ir skatītāji. Piedodiet, kad es nevarēšu uzdot savus jautājumus, es vairāk būšu, kā saka, uzticīgs saviem sekotājiem. Nu, ko sāksim? Arvīds Rasa saka, kas notika Spānijā? Fiziskais spēles sniegums. Kas nogāja greizi? Nu, no šodienas. Nu, tā īsti, es nezinu, nav tā, ka baigi nogāja greizi, kaut kas es tā neuztvertu. Tā, man liekas, vairāk izstāst no ārpuses, ka kaut kas nogājas greizi, jo es netiek daudz laukumā. Un tad uzreiz cilvēki automātiski pieņem lēmumu kaut kādu, ka es vai regresējis, vai pazudis kaut kur. Bet tā īsti nav, es domāju, ka es esmu progresējis, turpinu progresēt. Šeit vienīgais, kas ir, kas zināms Spānijā, ka viņi jaunajiem daudz neusticās. Un, ja tu vienīgi neesi spānis, kā mēs redzam cits piemērs, kā Alosens vai Garcia vai kādi citi spēlētāji, tā kā es domāju, ka pagājām vienīgi tas ir vecuma jautājums, jo man jau kāds divus gadus, piemēram, tas pats ģenerāla menedžers arī stāsta, ka būs iespējas būšot, un ka viņi grib, lai es esmu nākotni šitiem klubam, ka man varbūt nedaudz jāpaciešanas. Labi, tad vēlāk būs pret jautājums man. Tev attiecībā par tā Līvs Hamets uzdod. Kāpēc 20 gados neesi stabils, nav tev stabils spēles laiks kādā no Eurolīgas klubiem? Kāpēc? Nu, tas jau tāds, man liekas, vienkārši jautājums ir. Nu, es domāju, ka tas ir maz gadījumu kaut kur, kur Eurolīgā 20 gados būtu stabils saspēles vadītājs, jo, ja vienīgi nav kaut kāds, varbūt, mājas klubs, kā, piemēram, Žalgirī tur spēlē Jokubaits diezgan daudz, un es domāju, ka tas ir daudz palīdz tas, ka tas ir mājas klubs, tomēr no Kauņas. Un jā, un es izvēlēju šādu ceļu, un pagaidām esmu Badalonā, Spānijā. Ok, tā. Kaulis Egli prasa, kas ir par pamatu mazajām patstāvīgām traumām? Kas ir pamatu? Tas īstenībā vēl viens labs jautājums, ko es gribētu, lai cilvēki vairāk saprot arī ir, man nav nemaz tik daudz tos traumas. Man bija, ok, man pēc 18 bija tā potīša trauma, kas bija liela trauma. Tad nākošais gads man nevis bija traumas, bet es vienu vai divas reizes saslimu, tas man izsita daudz no līdzsvarā. Un tagad šī te cirkšņa tas savainojums. Un pa lielam tās divas traumas arī ir tās vienīgās, kas man ir bijušas. Jo pagājušajā gadā sākās Covid laiks, tāpēc pārtrauca sezonu, un tad vienkārši man liekas, ka cilvēki nav man daudz redzējuši laukumā, un tāpēc līdz ar to rodas asociācijas, ka visu laiku kaut kāds mazās mikrotraumas, bet tā gan nav. Es visu laiku esmu vesels un trenējos. Tikai vienmēr kaut kas iekrīt. Edgars Valmier arī prasa, kas notiek ar veselību velku uz Ernestu Kauls pusi. Ja? Tā kā viņi baidās, ka tu būs tik daudz. Tu saki, ka tu neesi traumatisks, ja? Nē, es domāju, ka nē. Es saku, kā bija potī? Kā tā ir potīs? Labi, potīs smagi strādājas. Es domāju, savēc kārtībā pēdējo, negribu tagad piesaukt nelaim, protams, bet pēdējo divu gadu laikā, labi, pusotru gadu laikā nav bijuši nekādas problēmas, tā kā potītēm un visu kārtību, un tagad vienkārši jāsavēt kārtību, atkal šīs cirksnes ir un uz priekšu tikai jādod. Labi, tu zini, Stef Karī stāst par potītēm? Jā, īstenībā tas stāsts man palīdzēja man saņemties vairāk, jo man arī bija diezgan potīm izģiem viens pēc otra, pirms tiem pašiem diviem gadiem, un tad tieši es skatījos gan dokumentālās par Stef Karī, gan arī vispār mēģināju izpētīt, kas viņam tur īsti bija. Tātad tu arī esi notestējies, tā kā viņš, pārbaudot, kur muskulatūra strādā vai nestrādā? Viņam īstenībā trakāk daudz nekā man bija. Man bija vienai potītē tikai operācija, viņam abām bija, nemaldos, pat vairāk kā vienu reizi. Tāpēc, īstenībā tas bija iemesls, kāpēc es sāku spēlēt potīšu sargos. Bet tagad esmu atpakaļ pievērsies pie teipa, jo man liekas, ka es pietiekami nostiprinājis tās potītes. Tāpēc, jā. Jā, bet tu zini savu ķermeni tieši to tā kāja to spēku, to... Es kāds esi taisījis, kur muskuļi strādā, kur nestrādā, jo parasti tad cieši tās potītes, vai tad... Jā, es ļoti, kas man palīdzēja, bija taisot vingrinājumu, tieši deadlift vingrinājumus. Tas man palīdzēja arī nostiprināt potītes, lai cik tīvēni tas neskanētu, bet tas man savēt kārtībā gan dibenu muskuļus, gan aizmigļos kājas muskuļus, kas
līdz ar to pāriet uz potītēm un esmu daudz ko jaunu, tā teikt, par savu ķermeni atklājis kopš potīšu traumas. Tad ar tev Stef Karī filmu palīdzēt, jā, principā? Stef Karī filmu man ievilkt, jā, visā iekšā, jā, noteikti. Bija mēnesis uzdod atkal par citu zvaigzni, vai es skatījies filmu par Tony Parker un kādas ir galvenās lietas īpašības, kuras tev pašam noderēt? Jā, nu es domāju, ka man ļoti patīk pirmkārt filma. Filma ļoti labi bija. Ieteicu arī visiem draugiem, kā arī ģimenei, kas man basketbolam sako. Es domāju, ka man ļoti piesaistīja tas, ka tieši arī saspēles vadītājs no Eiropas, kurš uz NBA tika. Un nu, tā kā arī ir, protams, viennozīmīgi. NBA čempions, All-Stars, nu tur visi iespējamies viņam ir, viņa karjeras groziņā ir. Tā kā, es domāju, tā filma kopumā arī ļoti labi var parādīt, kādas tās aizkulises ir tieši, ka nav viss tik vienkārši un saldi, kā liekas dažreiz profesionāli sportistam būtu. Tā kā ir daudz arī problēmas visādas un nu jā, tā, es domāju, psiholoģiski veidā man arī varēja palīdzēt jā, nu, tā filma tieši. Bet tieši kādas īpašības, jo pareizi te teica, ka viņš atbrauc uz Ameriku, viņam tad Eiropas saspēles vadītāji vispār nopietni neviens neņēm. Tagad pavisam cits stāsts. Tavuprāt, viņš var nekāds fiziskais, viņam tā zemā šasī, viņš baigi labi jutos caurgājums. Saprot, tu ar kaut kā vot tā, kaut kā es savu modeli izstrādāju, kā tu varētu tur izbraukt cauri? Jā, es domāju, ka noteikti mans tā teikt, labās puses ir ātruma īpašība noteikti. Es neesmu tas atlētiskākais, protams, bet ātruma īpašība, es domāju, ka man laba sajūta uz caurgājieniem ir. Es esmu ar labu metienu, kas varbūt Tony Parkeram sākumā tā varēja likties problēma. Bet, jā, tieši finišings apkārt grozam no apakšas, metot pār floateru metienus gariem spēlētājiem un lasot pick and roll spēli. Es domāju, ka tas man jātur galvā, ka es nedrīkst pazaudēt, jo šeit Eiropā varbūt vairāk spēlē sistemātiski basketbolu. Bet, ja skārēt gribu skatīties uz tieši Amerikas variantu, tad jāpatur prātā, ka nedrīkst pazaudēt šīs te individuālo meistarību tieši, kuru šeit varbūt tik daudz nepielieto. Ok, pāriesim pie tavas fiziskās sagatavotības. Artemans 23 prasa, cik lielu uzsvaru tu liec uz fizisko sagatavotību? Nu, procentuāli. Jā, nu šo sezonu īstenībā mazāk sanāca, un es domāju, ka tas arī varētu būt viens no iemesliem, kāpēc es kaut kā nedaudz varbūt ieslīgšu tajā traumā, ja no kaut kā novembra beigām, ja es mocījušu to cirksni, tagad vienkārši izlases laikā es saplēsu, gandrīz, nu, saplēsu to musku tendonu. Šogad mazāk, jo mums bija divas spēles nedēļās. Mums bija gan Eirokausa, gan ACB, un es biju daudz ceļojumu un nesanāc daudz pavadīt laiku tieši svarzālē, cik gribētos pašam un cik man būtu nepieciešams. Tāpēc es domāju, varbūt skatoties no gaišās puses, šitais pārtraukums man tieši dos tādu papildus iespēju strādāt cītīgāk svarzālē. Bet šogad mazāk bija procentuāls teikt kaut kādu 30-40% no tā, ko es gribētu. Tik es gribētu pavadīt. Nu, un gazete uzdod tādu jautājumu, vai atvies savu vietlētīgas treneri, un vai tā ir palīdzējis tavā karjerā? Protams, ka ir palīdzējis. Es atceros, DSN laikos gāju pie vietlētīgas treneris, un noteikti, viennozīmīgi. Labi. Andrejs Siliņš prasa tādu jautājumu, kādas ir tavas spilgtākās atmiņas no 3 punktu nometnes? Ja godīgi, no 3 punktu nometnes spilgtākās atmiņas ir divas. Viena bija, ka viesi nāca klāt, Kristaps Dārgais, Jānis Blūms, vienmēr latviešu, tā teikt, tajā brīdī leģendas nāca viesoties, aprunāties un mums bērniem parādīt kaut kādas dribla kustības vai kaut kādas dankus. Tas es vairāk paliku, un otrais man palika atmiņā, ka pēc nometnes vienmēr izdalīja A4 tādu formātu lapu, un atsevišķām tiem skiliem visiem dribls, metiens, individuāla tehnika vienalga, vienmēr tā kā Amerikas variantā tādā no A+, līdz F novērtēji, un tas man palika atmiņā. Man vēl projām, man liekas, kaut kur pie mammas stāv tās A4 lapas, un var atcerēties, pastīties, cik kā es ir 12 gados vai 11 gados, kāds man bija tur, kā citi novērtējuši bija man to individuālo meistarību. Nu, tad lūdzu no bildiem un izliec ārā, lai mēs redzam. Jā, nu, jā, jā, jā. Interesanti, tu zini, tas futbolam seko līdz Haalands, piemēram, kas tagad jā, ir futbolzēgumā. Viņš tagad 5 gados bija viņam pasaules rekords tāliekšanā. Nopietni? Jā. Es nezināju. Jā, nu, vienkārši saprot. Jā, jā, jā. Ja tu ej tālāk, tad zinu, ok, ej tālāk. Bravo uzdod tādu interesantu jautājumu. Vai tu vēl izaugs garāks? Es jau ceru, ka vēl izdaugums. Tik tev ir izdaugums bez kedām? Tagad bez kedām ir 1,90 tieši precīzi. Tādā kedām, nu, 1,92 ir, jā? Jā, jā, jā.
Bet, nu, basketbola laukumā es kaut kā es pats arī pamanīju, ka es bieži vien tā, nu, vairāk es zem spēlēju, ja varbūt neiztaisnoju to muguru tik daudz, tad es domāju, kaut kāds bišķi iztās mazāk, bet tā, ja es iztaisnojos, es domāju, nu, ACB katrā ziņā katrā komandā ir saspēlētājs īsāks man viennozīmīgi. Tas ir labi. Jā. 90, tas ir jau, man liekas, jau normāli. Tas tāds pietiekam. Jā, pietiekam. Nu, tikai vajag būt uzstiet. Plātumā tagad, jā. Tā, Edgars Edžus prasa, vai tu plāno šo sezonu vēl atgriezties laukumu? Nu, ja godīgi, pirms es atbraucu atvesaļoties šeit, pirmajā dienā es ar ģenerāla menedžeru runājām, ka šo sezonu varbūt nevajadzētu atgriezties. Vienkārši ļoti cītīgi sadziedēt šo traumu un vasarā sagatavoties nākošajā sezonā, jo nākošā sezona, kā viņi saka, būs ļoti svarīga man un man būs lielāka loma komanda. To pašu arī teica kā pagājušajā gadā, bet nu, jāturpin cerēt, ka vairāk dos man tās minūtes varēšu sev vairāk parādīt arī. Bet, nu, es nezinu, manuprāt, nē, bet nu, es domāju, jā, tas atzīst tā traumu un ja komandai būs nepieciešamības, būšu gatavs palīdzēt. Līgums, cik tev ilgi vēl ir tur badalā? Nākošais gads vēl ir. Pēdējais, ja? Jā. Ok, ejam tālāk. Lauris Vītols prasa, vai tavs aģents labi dara savu darbu? Protams, ja nedarītu, tad jau viņš nebūtu man aģents, tāpēc es domāju, ka noteikti labi dara darbu pagaidām un dara visu, ko var, tāpēc mēs arī bijām dabūjuši to pirms tās traumas nomu uz Kalevu. Pēc izlases bija doma braukt uz Kalevu spēlēt tur, pabeigt sezonu tieši minūšu dēļ. Bet neveiksmīgi satraumējos un tāpēc bija atgriežās Spānijā atvesaļoties. Ok, bet arī aģenta te neliek mierā cilvēkiem tev tā aģenta un te Joba Iši un Edgars prasa tā, Porziņas vai Kalnīca vai domas bijušas par aģenta maiņu izējot no tā, ka Kuruds dabūja labu līgumu un tā kaut kā? Nē, pagaidām nekādas maiņas nav vispār doma nākušas prātā tā kā. Lebronam man nevajag mājiņa, nevajag aģentu mainīt. Tas ir ļoti pastāsti, ja, kad pa priekš pašam jau labākam un tad var aģentu. Nu jā, nu precīzi. Ah, Kristaps Rubens uzdeva. Mēs pēc tam mums būs vēl izlase un tāds, bet es te tāds vēl, lai tāds jautrāks jautājums viņš izklēdā tautu. Tajās reizēs, kad tev aiziet spēle laukumā, ar kur dzīvnieku tu sev varētu visvairāk asociēt? Šito īstenībā man tik daudz jokojās, jo vienā intervijā man liekas pateic, ka es gaidu, ka man dzīvnieku palēdīšu savējo, bet bet kur? Aiziet spēle laukumā ar kādu dzīvnieku. Nezinu, tādu lauva vairāk varētu būt. Tas jau tā, ka grab tad ir viss. Jā, tāds mežonīgais. Mazāk nav ko vispār tur operēt. Nu. Ok. Nākošais, Simplicitas prasa tev, kādi klubi vēl izrāda interesi par tevi? Ne šito, es negribu šo komentēt, šo es pagaidām paturēšu. Es komentāriem, ejam tālāk. Nu, un tagad viņš pie izlases pārēd un pie Štelmachers. Toms Mammestars prasa, kāpēc Štelmachers tev tā, nu, neusticējās Latvijas izlases visā kopumā. Es atšos pirmo spēli, ka viņš tev nezināja, baidījās un tad Bulgārijā un tā un vispār. Es uzskatu, ka īstenībā viņš ar tevi stingri kļūdījās. Kā tu to varētu nokomentēt? Nu, ja godīgi, tad es domāju, ka es pietiekam sev parādīju otrajā Bulgārijas spēlē, ka es esmu gatavs spēlēt un ka es nekrīt ārā. Katrā ziņā, ja ne pat nekrīt ārā, bet var palīdzēt arī komandai uzbrukumā tieši. Un protams, tas beigās jau tas ir treneru lēmums. Es varu tur būt dusmīgs vai nebūt dusmīgs. Un man kā spēlētājiem, protams, ir tas ego, ka pēc spēles man neuzliet laukumā. Man liekas, ka man vajadzēja uzliest laukumā, bet nu, beigās tāpat tās treneru lēmums ir. Tā kā. Nu, tu neesi šitas dumpinieks, ja? Jā, nu, pēc spēlēm it kā jau tās emocijas jau sit augstu. Un, protams, ka tu netiec uzliest laukumā, bet tā jau ir kuram spēlētājiem. Ja tu neesi lauva, ja tu neliec virsu, ja? Nu, personīgais viedoklis, jo, protams, tas ir manējais, ka, protams, man vajadzēja spēlēt, bet tas ir mans viedoklis, un es pilnībā respektēju treneru Štelmachera izvēli nelaist man laukumā, tā kā tas ir viņa spēles stils, viņa plāns, tie izveidos, tā kā es. Roberts Šūpols prasa, nu, izejot no tā, kāpēc tad izlēma nespēlēt pie Štelmachera arī tā, vai tas arī nav kaut kas personīgs pēc tam? Pēc tās izlases tieši? Jā. Nē, tas ir traumas. Es saskatu kaut ko personīgi.
Nē, nē, tas traumas dēļ. Es traumas dēļ tā es būtu devies tur un mēģinājis cīnīties Kalevā, VTB līgā un Igaunijas, Latvijas. Tā kā traumas dēļ nebraucu uz Kalevu. Robert Cūdes arī uzdod labu jautājumu, kur būs arī tas iepriekšējā jautājuma konteksts. Vai tik izstīts arī variants pievienoties VEF-am uz atlikušo sezonas daļu? Un kāpēc tad Kalevs un ne VEF-s? Jā, viennozīmīgi tika izskatīts viedoklis par iespēju par VEF tieši, jo man liekas, tur, ja nemaldos, tur bija kaut kādas līgumsaistības iespējas, varbūt beigtos Armandam Aigaram Šķēlem. Tā kā es domāju, ja viņš nebūtu pagarnājis līdz sezonas beigām, tad, man liekas, es būtu VEF-ā uz VEF devies, varbūt, nu, tas jau, protams, nebija tik tūk kā līdz Kalevam, bet jā, beigās neizvēlējāmies VEF, varbūt tāpēc, ka tur jau diezgan daudz mazie spēlētāji ir, kuri labi spēlē, un tad es tur varbūt, var tā teikt, neiederētos. Un labāku iespēju, labāku iederēšanos, ja sev redzēju Kalevā tieši. Labi, tas arī interesanti atbild. Mikus, vai uzskat, ka paudžu maiņai Latvijas izlasē ir jāsākās jau agrā vecuma? Jau agrā vecuma. Kā vēlreiz? Tas jautājums tāds, vai tu uzskat, ka paudžu maiņai Latvijas izlasē ir jāsākās jau agrā vecumā? Nu, tas ir, kad ātrāk tu spēlētājs jāvirz uz izlases. Kā tu uzskat, kāds tavs viedoklis? Tieši uz vīriešu izlases? Jā, uz vīriešu izlases. Nu, tas ir arī grūts jautājums, un tas ir atkarībā arī, kā treneris redz savu izlasi, vai viņš ir gatavs varbūt ziedot kaut kādu vietu jauniem spēlētājiem, lai sevi attīstītu un dot viņam pieredzi tajā vietā, lai varbūt ielikt kādu veterānu komandā, kurš ir ar pieredzi jau izlasē un kurš var dot tiešām uzreiz jau kaut kādu pienesumu kaut kādos turnīros vai pārbaudes spēlēs. Tā kā, es nezinu, šitais īstenībā ir interesants jautājums, un es domāju, ja ir pietiekami talentīgs un veiktspējīgs spēlētājs, kurš var pienest kaut kādu devumu komandai, izlasēt tieši jaunā vecumā jau, ka es domāju, kāpēc nepaņemt vismaz uz kandidātiem, nu, lai pastītos, kā viņš treniņos izskatās, un ja nē, tad, protams, nē, bet tā, es domāju, masveidā noteikti, ka tas nebūtu pareizies lēmums jau ļoti jaunā vecumā ņemt. Tieši vairāku spēlētājus, okay, varbūt tad, kaut kāds atsevišķis. Ok, bet tad tu pats uzskat, ka tu esi šīnī izlases vecējā modelī, kas te bija Rīgā un arī tur, Bosnijā tu nepiedalījies, bet nu šīnī ciklā, ka tu esi labākais saspēles vadītājs no šīdās komandas vispār. Jā, nu man tā liekas, tas ir mans personīgais viedoklis noteikti. Es domāju, ka es arī labi savu treniņos parādīju un es domāju, ka jā, nu. Tas varbūt skan nedaudz iedomīgi vai kā, bet tas ir kā es jūtos pats personīgi un es domāju, tas arī kaut kādā veidā man dzenas priekšu, man neuzliež laukumu vai neuzticās treneris, piemēram. Ok, labi, liksim mierā to, laiks parādīs. Māris Šķēl prasa vai pa Latvijas nākošajiem treneriem, ja? Vietējais vārzemnieks? Nezinu, tiešām, nu es domāju, jā. Tur ir mums pietiekami daudz speciālistu, kas var izdomāt labāk. Un, es nekad, piemēram, neesmu spēlējis izlasē pie ārzemju treneru, protams, tāpēc es nemācēšu pateikt, kā tas ir. Protams, komandās. Pie ārzemju treneriem spēlē ārzemēs? Nu jā, bet tas ir ārzemēs atkal. Tā ir Spānijā, ir Spāņu treneris mums, piemēram, galvenais, tāpēc es nezinu, kā varbūt tas varbūt ietekmēt kaut kādu komandas ķīmiju vai visus apkārtējos apstākļus, tā kā es nemācēšu pateikt tiešām. Nu, tu varētu pateikt, tāpēc, ka tu apmēram zini, kāds ir ārzemju treneris un kāds ir mūsu tautvē. Nu, tad izdara kaut kādus secinājumus, tā, nu, uz ātru roku. Nu, ja godīgi ir savu plusu, savu mīnusu, es domāju, katram. Gan ārzemju, gan Latvi, gan arī tieši savējiem. Savējais treneris, protams, viņš latvietis, ar viņu ir vieglāk aprunāties, varbūt tādu. Lielāka saikna uzreiz izveidojās tieši pēc pirmās satikšanās reizes kaut vai. Un, bet no ārzemju treneriem varbūt tas pluss varētu būt tāds, kad viņš nāk uz izlasti ar domu uzvarēt, protams, kā jebkurš cits treneris, bet ka viņam, ja godīgi, es nezinu, ko es tagad pats ejošu šo savu atbildi, tā kā. Ir jāzina viedoklis, es domāju, ka arī... Nē, nu es man liekas, vairākumā būtu tomēr savējo treneru, bet es nekādā ziņā nebūtu dusmīgs vai vīlies, ja būtu kāds ārzemju treneris. Nu, vēl pa izlasi, Juris Zalts prasa tā, vai jūs bijāt noskaņojušies mentāli Latvijas-Bulgārijas spēlē, un kas vispār tur notiek? Jā, noteikti bijām noskaņojušies, un bijām labi sagatavojušies arī, es domāju,
Bet tas ir basketbols. Vienā spēlē viss kaut kas var notikt, un, un acīm redzot notika ne tas labākais, un, un es nezinu, nu, tā bija, tā, tas ir basketbols, tas ir sports, nu, tā bumba ir apai, tas vecais teiciens. Nu. Un, un, un daudz saka, tas ir mazais video klipiņš kaut ko patraucē, bet nu, tas, tas vispār neko nemaina, tas jau smieklīgi, ka tā cilvēka saka, tāpēc, ka uz, uz tieši uz laukumu noteikti vēl lielāks, tu jau īpaši tu zini, ka tu arī spēlēt basketbolu uz laukumu vēl lielāks, tas trešlāks saucamais ir tā kā, tā kā noskaņojušies, mēs bijām, mēs gatavi bijām, un ja godīgi, pat man, piemēram, no malas skatoties, nelikās vienā brīdī, ka mēs varētu zaudēt, tikai dažreiz ik pa laiku pacēl acis uz augšu paskatīties, vai būs tas plus 7 vai nebūs. Beigās, beigās kaut kā ne, neveiksmīgas kaut kādas situācijas, viena pēc otras, un izlēdām to spēli otrā reizi. Bet noskaties vēl vienu tādu filmu arī Netflixā, The Playbook, ja tu varbūt es redzēju. Un Docs Rivers ļoti labi pateica, spiediens tā ir privilēģija. Jā, es tas reiz redzēju, jā. Jā, tā ir privilēģija. Nu, ja tev nav tas spiediens, tad tu vispār neko nevar izdarīt. Tas viss. Mm. Un ja tu sāc kaut kādas klipus un vēl kaut kādas pieminēt, manuprāt, tas galīgi nu, neiet. Bet vēl vienu momentu, ko es gribēju, tu, vat, vismaz es no malas man likās, tas nav tā kā tāds lāsts Latvijas izlasē, ka visu laiku kaut kur beigās kaut kādu momentu, visu tā Bulgāri atceries šķiet no, no centra pret dēlu, 3+1. Nu, nav tāds, ka tev nelikās, kad viss iet tā kā no rokām prom? Nu, protams, ja tādā ziņā skatās, tā jau var atrast visu kaut kādas tos attaisnojumus. Mums tas pats arī pirmā spēle par Bosniju izlaidām beigās, piemēram, aizmetām kaut kādas metienas garām izšķirošos. Bet Bulgārija vispār ārprāts kaut kāds, man liekas, ja mēs 100 reizes vēlreiz spēlētu tajā pašu, to pašu spēlu, tās pašas pēdējās minūtes, tad mēs 99 reizes uzvarētu. Bet tas jau tagad pēc kara visi gudri ir, tāpēc es domāju, ka atkal sports ir sports, tas ir basketbols, un veiksma acīm redzot stāvēja pie stiprākiem šobrīd, šoreiz, un, un jā. Nu, man tomēr vēl tas jautājums ir par to tavu progresēšanu, jā? Jā. Mēs tev neredzam, tu mūs atnācis 5 minūtes paspēlēt pazud, ja? Es ieslēdzu badalonu, tu tur bišķi paskrien, viss tev neļauj iespēlēt. Es tev uzdošu tādā, vai tev tomēr nebūtu labāk kaut kādā Latvijas komandā šobrīd tādā vērtā spēlēt, tā kā Kuruds bija pagājuši gadu pāris gadus un tad iet, nevis sēdēt tur un gaidīt, vai tas tev, tu nesadegsi? Jā, nu, īstenībā mēs ar šito tieši arī tieši ar aģentu runājam, un mēs jau bijām gatavi piedāvāt tieši opciju Badalonā jau ātrāk, ka man izīrē kaut kur uz kādu citu. Vai tas ir Latvijas klubs, vai tas ir Kalebs Vefs, vai Polijas, vai Igaunijas, vienalga. Bet mani nelaid projām nekādīgi Badalonā, jo viņi teica, ka viņi grib atrast man vietu komandā jau šo sezonu, bet acīm redzot kaut kas, ko viņi tur neatrada, un atkal tieši tā pati cirkšņa trauma, ko es tagad cīnos, kaut kur patraucē nedaudz, tā kā... Tā kā Nu, bet kaut kāda cīņa jau bija ar vadību, ja? Aģentu. Jā, jā, cīņa bija visu gadu laikā, un es jau, es vairāk kārt minēju arī, ka es jau uz galvas neļaušu kāpt, un jā, varbūt bieži vien parādās kaut kāda sajūta, ka tu esmu kodai sadegšanai, ka gribās spēlēt, gribās tieši parādīt cilvēkiem, ka es te pat vēl esmu, bet vai ne mazāk cilvēkiem pašam sev gribās pierādīt to, ka es te pat esmu, un tā kā kaut kādos brīžos tā sajūta rodas, bet Es esmu katrā ziņā mierīgs ļoti, un mans laiks pienāks, es pārliecināts par to. Kaut kāda melnā strīpa šobrīd vienkārši neliela. Ok, tad pāriesim tagad pie pāri okeānam, un jautājums zaļais prasa tādu. Vai nenožēlo, ka atteicies no 2020. Gada drafta, jo viņš izskatās nu, tāds diezgan pašlaks bija? Nē, tas jau atkal variants, ka pēc kara visi gudri ir. Tā kā... Nē, bet vispār, kā intuīcija? Nē, nu, protams, ka nē. Es domāju, ka nē. Es domāju, ka es nenožēloju neko, jo visu laiku mēs esam izdomājuši tieši to pacietīgo ceļu iet, un tas mērķis, lai projām tā vadās ir tas NBA, un vai tas būs šogad, nākošgad, vai tas būs, kad es būšu nostabilizējies jau kaut kādā komandā vai Eiropā, vai vienalga kur, un Eiropas ceļu iet uz Ameriku, tā kā Nākošais gads man vēl arī iespēja pieteikties NBA draftam, tā kā es uz to ļoti tik daudz nefokusējos. Es vairāk fokusējos tieši mēģināt nostabilizēt sevi, savu ķermeni un kaut kādu lomu kādā komandā. Tā kā. Labi, tad par to, tad šogad tu nepieteiksies NBA draftam, tev vēl nākošais gads ir, ja?
Jā. Nu, es nezinu, varbūt pieteikšanās pēc, nu, to mēs izdomāsim ar aģentiem, jo man, kā jau pats minēja tagad tikko, ka nākošais gada iespēja ir tīri varbūt pieteikties, atteikties, lai paostītu, kā tā virtuve, kas tur notiek apkārt, kāda interese un varbūt. Tā kā, bet nu, par to es arī vēl neesmu 100% pārliecināts, to mēs vēl apspriedīsim ar aģentiem un tā jau redzēsim. Kas tavuprāt tagad pietrūks no elementiem? Kas tev pietrūks, lai tu spēlētu NBA šodien? Es domāju, ka tieši fiziskā sagatavotība. Man ir jāpavada, es domāju, vairāk laiks svaru zālē, tieši fiziskā, iekšējā muskuļa ārējā, vispār kopumā visu. Jāuzbūvē, varbūt tā teikt, stiprāks ķermenis, jābūt gatavākam. Tas nozīmē, ka tu jaunatnē nestrādāji tā, kā vajag? Nē, noteikti strādāju. Es vienkārši, man liekas, es esmu viens no tiem, tā teikt, vēlajiem bērniem. Es vēlāk, tā teikt, vēlāk izaugu, vēlāk zobu izkrit ārā. Viss notika vēlāk nekā visiem pārējiem maniem vienaudžiem. Tā kā es domāju, tas... Viss vēlāk noteikti. Jā, pretī nāk grieķis, 15 gadīgs ar bārdu jau tā kā. Un ar bērniem. Ar bērniem jau, jā. Mums ar tādu bija situācija. Nu, labi, tagad es tu uzdošu tādu jautājumu. Kur ir tava mīļākā Gatis Gulbis uzdot? Kur ir tava mīļākā NBA un Eurolīgas komanda? Man mīļākās nav, bet man ļoti patīk no NBA skatīties Atlantas Hawks, jo man Trey Youngs patīk, kā viņš spēlē, kā viņš maina ritmu. Un no Eurolīgas es teiktu, ka man patīk skatīties Mike James un CSKA Maskava. Un tieši tu pat Jānis Strelnieks arī ir tā kā... Patīk redzēt to, kā Mike James dominē Eiropā, tā teikt. Nu, viņš jau ir jātnieks bez galvas. Jā, protams, bet tā dominācija tomēr un tā fizika viņam citā līmenī nekā citiem saspēles vadītājiem ir. Tā kā jā, tās domāju tās top no NBA un Eiropas. Tad tu gribētu tādu fizisko kā Mike'am Jamesam, ja? Nu, tas jau tā nereāli. Ja tik vienkārši būtu iespējams uzdabūt tādu fizisku augšā, tad jau visi būtu Russell Westbrook un Mike James šeit. Es domāju, ka, zini, baltajam cilvēkam, kam nav tās fiziskās, viņam citas lietas strādā labāk. Ja? Protams, tāpēc katrs. Laiku uz to fizisko balsties agri vai vēl kaut kur, mēs redzam Westbrook. Jā. Nu, katram jau savu plusi, protams, un tas jau nevienmēr tikai fiziskais. Nu, ko tu vēl bišķi pas sadzīvi? Es redzēju, ka tu esi Clubhouse arī pievienojies, jā? Tu jā, aizkājumās. Kaut kādā diskusijā piedalīties? Es, nu, kaut kad jau varam kaut ko mēģināt noteikti. Man patīk, ka tu punkties vispār. Tu tā kā būtu, tu jau, man liekas, pēc izglītību tomēr gribētu vēl paprasīt. Vai, jā. Kad tev tā, vai tev kaut kur paralēli vispār mācies, vai ko tu dari tagad? Jā, es pirms mēneša pabeidzu pirmo semestri, iestājies esmu Risebā tālmācībā biznesa psiholoģiju mācos, un esmu pirmo semestri pabeidzis, jau tā kā tagad otrais iet uz priekšu, tā kā mācības nav nomestas, novērtā tāpat vien. Tāpēc, tā kā... Nu, ko, tad es, ja tu esi Clubhouse, ja būs attiecīgs tēmas, es tagad zinu tev to domāšanu, es tev slēdzu mācu. Jo patīkam, ka sportisti runā, domā un jaunie seko līdz un tā. Jā, nē, noteikti. Es domāju, ja kāda interesanta diskusija, ja man būs brīvs laiks, es ir lielāko projektu, protams. Nu, tagad jau tev ir vairāk laika nekā... Tagad vairāk, nu, it kā vairāk, tā patās. Kad parādās vairāk laika, tad atkal izdomāju vairāk ko darīt un kaut kā jau aizpildu savu tās to plānu. Nu, un augustā ir pirmās sākās jau spēles Latvijas izlasē. Tu esi gatavs? Protams, vienmēr, ka man saustēs, esi gatavs. Protams, ja veselība kārtībā, tas jau pats galvenais sākumā. Nu, veselība sākās no šejienas, draudziņ. Nu, jā. Vispirms, tad, ja tu kaut ko satraumējies, neči, tu kaut ko neesi pareizi darījis, jā? Tā ir man filozofija. Tā kā, okei, paldies, Artur, par sarunu. Nu, ko es atbildēju ļoti precīzi uz visiem jautājumiem, ko es gribēju, un arī uz skatītāju jautājumiem. Tā kā es novēlu tikai tev, kā saka, trenēties, nu, un augustā tad jau mēs tev redzēsim laukumā, un nevis 3 minūtes, bet ilgāk. Es tā ļoti ceru, nu, lai mēs tev varētu izjust, ko tu var un ko tu nevar, un skaidrs, ka Clubhouse arī. Jā, nu, paldies, ka uzaicināji. Nav par ko, redz, cilvēki interesējas ļoti par tevi. Jā, nu, no. Labi, Artur, veiksim, čau. Labi, paldies, čau. Ko spāniski tu pateiksi mūsu skatītēm? Kas tas tāds? Kaut kādu vienu teicienu kaut ko. Suerte, un abrazo, čau.
Yeah.